Re, viss ēters ir te! Šī ir augusta pēdējā pirmdiena, bet jau var teikt ar tādu 1. Septembra dienu prātā. Un par jaunā mācību gada norisēm, kas saistīts ar galvaspilsētu, mums vairāk palīdzēs izzināt kolēģi Madara Līcīte, kurai dodam vārdu šobrīd. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šobrīd es atrodos pie kādas Rīgas skolas un pagaidām šeit vēl valdu klusums, taču pēc divām dienām noteikti skanēs bērnu čalas un mums sarunai pievienojas Rīgas domas vispārējās izglītības skolu nodaļas vadītāja Anita Pēterkopa. Labrīt. Un vai šogad šajā jaunajā mācību gadā ir gaidām kādi jaunumi? Jaunais mācību gads mums būs tiešām izaicinājumi pilns Rīgas valsts pilsētā. Jauno mācību gadu uzsāks 101 Rīgas skola. Pavasari ir noticis intensīvs darbs skolu tīkla sakārtošanā. Un jāsaka tā, ka ir noticis intensīvs darbs, lai domātu arī iekļaujošās izglītības kontekstā. Mēs zinām, ka Rīgas valsts pilsēta ir tā, kas sniedz atbalstu ukraiņu bērniem vislielākā mērā. Ir vairāk kā 1000 ukraiņu bērni Rīgas skolās, un mēs zinām, ka jaunajā mācību gadā ukraiņu bērniem jāmācās latviešu valodas pamatizglītības programmās vai mazākumtautību ukraiņu valodas programmās. Un tas ir mums izaicinājums, ar ko tiksim galā, bet pamatojoties uz to, ir jāsniedz atbalsts skolu vadības komandām, pedagogiem, jo tā ir cita metodika, pieeja. Ukraiņu bērni latviešu valodu nepārzina, tātad būs jāsniedz atbalsts arī papildus latviešu valodas zināšanu papildināšanai. Daži jau ukraiņu bērni zina jau dažus vārdiņus, bet ir ļoti daudz, kas ienākuši pavasari, iebraukuši Latvijā, viņiem būs jāsniedz atbalsts. Vai plānots arī kāds papildus atbalsta pedagogs, kas palīdzēs iejusties? Ir plānoti pedagogu palīgi, ir arī ukraiņu pedagogi, ir izrādījuši interesi sniegt atbalstu saviem bērniem. Un jāsaka tā, ka mūsu izaicinājumi jaunajā mācību gadā Rīgas valsts pilsētā ir pirmkārt jaunā mācību satura ieviešana visās klašu grupās. Vēl izaicinājums mums liels arī ir šis iekļaujošās izglītības konteksts, kā arī metodiskā atbalsta sistēmas īstenošana Rīgas pilsētā, kur mēs runājam par atbalstu pedagogiem, kur mēs runājam par atbalstu vadības komandām, kur mēs runājam par to, ka kompetencēs balstītā jaunā mācības satura ieviešanā ir ļoti svarīga loma mācību joma koordinatoriem, mācīšanās konsultantiem skolā. Ir ļoti svarīga mentoru kustība, ko gribam attīstīt Rīgas pilsētā, jo mums ļoti nopietni jādomā par jauno pedagogu ataudzi. Un jāsaka tā, ka izaicinājums, diemžēl, Rīgā ir tas, ka jauno mācību gadu iesāksim ar diezgan lielu pedagogu vakanšu skaitu. Un, varbūt kādos priekšmetos visvairāk trūks pedagogu? Un tieši šajā brīdī gribu akcentēt, ka šie priekšmeti ir latviešu valodā, šie priekšmeti ir matemātikā, svešu valodas. Saimā daudz gan izskanējas par to, ka vajadzētu obligātu eksāmenu fizikā, bioloģijā, vai pietrūk šajos mācību priekšmetos pietiek pedagogu? Jāsaka tā, par matemātiku jau minēju. Attiecībā par fiziku, ķīmiju, bioloģiju arī šajos mācību priekšmetos trūkst pedagogi. Un es domāju, ka galvenais jau būtībā ir nevis panākt, ka ir obligātais eksāmens, bet panākt, ka bērni apgūst šīs zināšanas konkrētajos STEM mācību priekšmetos. Cik ir, kā šogad ir veicies ar klasīšu nokomplektēšanu? Cik daudz būs pirmklasnieku un arī vai vidusskolā viss vietas ir aizņemts? Jāsaka tā, Rīgas valsts pilsētā ir pieprasīta. Atveram pirmās klases tāpat kā iepriekš. Un jāsaka tā, ka vairāk kā 6000 mazie pirmklasnieki iesoļos Rīgas valsts pilsētas skolās. Un tāpat arī esam veiksmīgi nokomplektējuši arī 10. Klases vidējā izglītības posmā, kur vairāk kā 4000 izlietojamie. Un jāsaka tā, ka šis gads bija arī izaicinājums pilns ar to, ka Rīgas valsts pilsēta uz 10. Klasēm organizēja vienoto iestāju pārbaudījumu. Tad skolēnam tikai vienu reizi bija jākārto iestāju pārbaudījums, un ar to rezultātu viņš varēja startēt uz jebkuru Rīgas skolu uz klātienes vidējās izglītības programmu. Un visas vietas ir aizpildītas? Brīvas vietas vēl ir, jo aspektā tādā, ka varbūt skola gribēja klasi piepildīt līdz 28-30 skolēniem, bet būs tikai 25. Bet ir skolas, kurās brīvo vietu arī nav. Septembrī gaidāms pedagogu streiks, vai jums ir ziņas, cik daudz Rīgas skolu pedagogu gatavojas streikot? Ja runājam par streiku, tad, protams, ka būs arī Rīgas pedagogi. Lielā mērā es domāju, ka tās būs varbūt tās skolas, kurās ir arotbiedrībā lielāks arotbiedrības biedru skaits, jo es teiktu tā,
ka, diemžēl, tā diference atalgojumā starp mazām skolām pedagogiem un lielām skolām pedagogiem, diemžēl, vēl pastāv. Divus gadus esam dzīvojuši Covid ēnā. Kā varētu šogad sākties mācību gads, vai būs kādi īpaši epidemioloģiskie drošības noteikumi jāievēro? Jaunais mācību gads sāksies ar klātienes mācībām. Bērni skolā varēs ierasties bez maskām, satikt savus klases biedrus, skolotājus, redzēt sejām. Bet, protams, kā epidemioloģiskās drošības pasākumi būs jāievēro arī turpmāk, gan intensīva telpa veidināšana, gan roku mazgāšana, gan tur, kur tas tomēr ir iespējams distancēšanās, to visu skolas nodrošinās. Un attiecībā par testiem, nu, testi nebūs jānodot, šajā brīdī noteikti nē, un skolas varēs lemt pēc nepieciešamības, ja ir kaut kādas pazīmes uz saslimšanu, ka šos testus nodod. Un visbeidzot pēdējais jautājums, kā vērtēt izglītības ministras iniciatīvu par to, ka vajadzētu pagarināt jauno mācību gadu? Paldies ministrei par iniciatīvu, bet es domāju, ka jebkuri lēmumi ir jāpieņem izsvērti, pieaicinot visas ieinteresētās puses un uzklausot viņu viedokli. Šajā rītā es jums teikšu lielu paldies par sarunu. Kolēģi, tagad vārds jums. Jā, paldies, Madara Līdzīte. Ar iespēju ieskatīties tajās aktualitātēs, kas galvaspilsētā gaidāmas. Un, protams, ikvienam, ikvienā ģimenē, ikvienās mājās un mācību iestādē līdz ar jaunām mācību.